Šā gada pašvaldību vēlēšanas vēsturē ieies ar rekordu zemu aktivitāti. Uz tām devās vien 34% balsstiesīgo. Jau pēc divām nedēļām savas vēlēšanas beidzot būs sagaidījis arī Varakļānu novads, un kā prognozē uzrunātie, šeit aktivitāte varētu sasniegt pat 60%. Obligāti iešiem. Mēs jau šī momentā esam spiesti, jo mēs ir kā karojam par to, lai mēs tam Madonā tiktu. Kāds savādāk mēs tiksim, ja mēs nevēlēsim. Vēlētāji ir pārliecinājušies, ka viņi var ietekmēt procesus. Katra viena iedzīvotāja viedoklim ir nozīme, un kad jūs apvienojaties, jūs esiet spēks. Un es domāju, ka tas ir ļoti labs signāls cilvēkiem, tautai. Un līdz ar to es pieļauju, ka it īpaši varakļānieši varētu būt pastiprināti, motivēti doties uz šim te pašvaldību vēlēšanām. Es paredzu šajās vēlēšanās lielu aktivitāti, vismaz 60%. Šīs visas, kas ar mums ir noticis šī pēdējā gada vai pusgada laikā, ir iedzīvotājos radījis tādu politisko aktivitāti. Un viņi saprot, ka varbūt šajās vēlēšanās viņu balss ir ļoti svarīga. Tieši viedokļu dažādība administratīvi teritoriālās reformas sakarā varakļāniešus mūdinājusi būt politiski aktīviem. Pilsēta ir izmainījusies pilnīgi un galīgi. Vairs varakļāni nav tādi, kā bija kādreiz. Varakļāni ir sašķēlušies, dusmīgi viens uz otru, nikni cilvēki. Vispār jau drusciņu besītas viss. Mēs esam tagad pilnīgi kā fronte kāda. Mēs karojam viens pret otru, latgalietis pret latgalieti. Šausmas. Varakļānu novadā pieteikti 4 saraksti ar 64 deputātu kandidātiem, no kuriem domē ievēlēti tiks 15. Varakļānu situācija pirms iepriekšējām pašvaldību vēlēšanām 17. Gadā un šodien mēs redzam arī atšķirības tajā piedāvājumā, kas arī varbūt motivē vairāk doties uz vēlēšanām. Ja iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās varakļānos startēja tikai lokālās partijas, cilvēki teica, ka šīm te lokālajām partijām nav ietekmes centrā, jeb Rīgā, Saimā, valdībā, ka viņas netiek uzklausītas, tad mēs redzam, ka šoreiz faktiski iekļaujot vienu daļu no tiem pašiem deputātu kandidātiem, kas ir bijuši arī pirms tam, šie cilvēki ir pārgājuši uz tā sauktajām nacionālajām partijām. Prognozēt negribu neko, kā cilvēki būs lēmuši, tā arī būs. Sajūtas ir tādas darbīgums un šis lokāla patriotisms, kas mums ir šeit Varakļānos, un arī vienlaicīgi arī drusciņi tomēr tāda neziņa par to, kas būs nākotnē saistībā ar šiem Saeimas neprognozējumiem lēmumiem. Mēs esam mazs novads. Iedzīvotāji noteikti skatīsies uz personālajām. Varbūt arī vairāk tieši saistīt ar administratīvi teritoriālo reformu. Tas varētu nostrādāt vairāk tieši iedzīvotāju vārdu uz vārdu, nevis parties tik daudz. Arī rēzeknieši sava novada deputātus vēlēs septembra sākumā. Tur iesniegti 8 saraksti ar 162 deputātu kandidātiem, kuri cīnīsies par 19 vietām novada domē. Partiju sarakstu līderi pauž bažas, ka iedzīvotāju aktivitāte vēlēšanās varētu būt niecīga, toties priekšvēlēšanu cīņa kandidātu starpā esot spraiga. Līdz šim mēs esam bijuši priekšvēlēšanu kampaņas laikā un arī savstarpēji sadarbojoties cieņpilni. Šogad šis princips ir zudis. Ir informācija, ka tiek solītas lietas, kuras reāli pārsniedzīja jebkuru populismu idejas lidojumu saistībā ar to, ka bezmaksas transports, pilnīga nodokļa atbrīvošana. No šobrīd, teiksim, ceru, ka cilvēku, kas iekritīs uz šādiem aicinājumiem un piedāvājumiem, būs maz. Nu, izskatās, ka tā vēlēta aktivitāte varētu būt maz, daudziem jau tā nostāja tāda, diemžēl, pasīva. Ja skatās pēc bukletiem un kā visi aktīvi strādā, es teiktu, jā, iet karst, bet cīņa par vēlētājiem ir ļoti liela. Jautājums vienīgais, lai nav tā, ka ar to aktivitāti vēlētājs tiek nogurdināt. Bēzeknes novadā varbūt tie cilvēki pat ir tā kā nedaudz izmocīti. Ja varakļānieši tā kā ieguva kaut kādu gandarījumu un kādu pozitīvo stimulu, tad Rēzeknes novads drīzāk viņi jau tā kā vienreiz visu bija saorganizējuši, sagatavojuši, un tad cilvēki bija mobilizējušies, un tagad ir vēl vienreiz tas pats. Jāpiebilst, ka iepriekšējā balsošana abos vēlēšana apgabalos sāksies 6. septembrī. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.